Par 12-gadīgo Kristiānu Jasinski no Līvāniem droši var teikt, ka viņam ir eņģeļa balss. 2011. Gadā zēns konkursā eņģeļu balses ieguva galveno titulu, bet tas nebūtu nav vienīgais viņa sasniegums dziedāšanā, uzsver zēna vokālā pedagoģa Skaidrīta Bulmeistere. Mūzikas skolā Kristiāns mācās jau 4. Gadu. Mācās akordeonu spēli, bet paralēli tam arī dzied vokālajās studijās Purgaliņas. Bet ar Kristiānu sadarbība jau ir sākusies ļoti, ļoti sen. Tad, kad Kristiānam bija 3 gadi, tad mēs sākām dziedāt. Un, pirmais, jāsaka, tāds liels, liels uzvaras gājiens bija Latvijā konkurss mazajiem dziedātājiem. Cālis. Un, kad Kristiānam bija 3 gadi, tad mēs startējām un ieguvām Latvijā galveno titulu Cālis 2008. Gan talants, gan saspringts darbs turpmākajos gados nesa Kristiānam daudz jaunu sasniegumu. Sevišķi nozīmīgs bijis pagājušais gads, kad viņš ieguva pirmo vietu konkursā Vidzemes cīrulīši, pirmo vietu un galveno balvu Staņislava Broka jauno dziedātāju konkursā, kā arī galveno balvu zēnu vokālistu konkursā Aiviekstas Lākstīgalas, saņemot iespēju uzstāties Siguldas opermūzikas svētkos. Panākumi turpinās arī šogad. Starptautiskā garīgās mūzikas festivāla Sudraba zvani Ziemassvētku dziesmu konkursā Kristiāns savā vecuma grupā ieguva pirmo vietu un galveno balvu. Konkursā piedalījās 80 jaunie dziedātāji no Latvijas un Lietuvas. Kas ir tas grūtākais, gatavojoties konkursiem? Dziedāt akapella. Jo? Jo nav pavadījuma un es... Man ir grūtāk dziedāt bez pavadījuma nekā ar pavadījumu. Vai pirms konkursiem, pirms uzstāšanās ir uztraukums? Kā kuru reizi. Jo, it kā konkurs ir svarīgi, bet kā kurš. Skolotāja Skaidrīta Bulmeistere uzsver, ka bez regulāra darba nebūtu tādu rezultātu. Ir izveidojusies laba sadarbība starp abiem mums, lai vai viņš ir kā jau puika, kā katrs puika delverīgs. Ziemā ļoti patīk gan slidot, gan slēpot, un kas varbūt nav tas labākais kaklā. Kā ikvienam bērnam arī Kristiānam ir reizes, kad negribas strādāt, bet kad slinkums pārvarēts un pēc citīgā darba gūti augsti rezultāti, ir gandarījums par paveikto. Jaunais dziedātājs stāsta, ka mūzikas lauciņā viņu ievedusi mamma, kura arī ir muzikāla. Manā mammai patīk dziedāt, viņa dzied baznīcas korī. Tad, kad viņa bija mazāka, viņa arī korī dziedāja, tad, kad manis vēl nebija. Jāpiebilst, ka Kristiāns ne tikai dzied, bet arī spēlē akordeonu, un šajā jomā viņš guvis panākumus konkursos gan spēlējot solo, gan akordeonu trio. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidzdaugavas televīzija.